Re, viss ēters ir te! Reti, bet tomēr līdz mums slimnīcā nonāk. Tā par dažādu veidu elektrotraumām, ko guvuši bērni, stāsta Bērnu Klīniskās universitātes slimnīcas ārsts Džeims Rozītis. Elektrotraumas ir 1-2% maksimāli no visām traumām. Tikai nu, tie bojājumi vienmēr parasti nopietni. Vecāka atbildība gan ikdienā, gan svētku laikā un skolēnu brīvlaikā ir parūpēties par drošu vidi mājās. Lai izvairītos no elektrotraumām, vadiem mājās nekur nav jākarājas, tiem nedrīkst būt bojāts izolācijas slānis. Jālieto tikai tādas elektroierīces, kas ir darba kārtībā un kurām nav bojājumu korpusā. Ņemot vērā bērnu elektrotraumu statistiku, ir parūpēties, lai mazie bērni zīdēņi kontaktos, lai rozetēs neiespraustu savus pirkstiņus vai kādus svešķermiņus, jo tā ir visizplatītākā un biežākā bērnu elektrotrauma Latvijā. Ja mums nav uzstādīts bērnu drošās rozetes, mēs varam izmantot kontaktligzdu aizlikņus, kurus jau var iegādāties daudzos sadzīves preču veikalos, būvmateriālu veikalos vai bērnu preču veikalos. Virtu un vannas istaba tiek uzskatīts par visbīstamākajām talpām mājoklī. Elektrība un mitrums nav laba kombinācija. Tipisks variants, kur pat kombinētas traumas dabūvani, ir elektrotēkānas vats. Ja? Un ja kaut kur ir izolācija bojāta, tad var būt no tā, ja kurš bojāts vats. Mums ir tādi bijuši, paldies Dievam, reti, kad ir vādi bez ierīces galā, ja? Tiek iebāsti mutē, un tad jo tie audi tiek bojāti tā, ka viņi principā izkrīt. Ja? Tur viss ir nepieciešama ķirurģiska rekonstrukcija. Un tas, kas ir tādā veidā bojāts, nekad nebūs tāds, kā bija pirms tam. Svarīgi atcerēties, ka pēc mobilās ierīces uzlādēšanas mobilā telefona vai ierīces lādētājs ir jānoliek bērniem nepieejamā vietā, un tas nevar atrasties patstāvīgi ielikts kontaktligzdā sienā. Jo bērns šo lādētāju galu var iebāst mutē un arī būt smagu vai letālu elektrotraumu. Svētku laikā jāpadomā, lai eglīšu lampiņas atrodas gan augstu, citādāk maziem var rasties interesi tās iebāst mutē. Tāpat vecākiem būtu ieteicams ar savām atvesēm pārrunāt to, kā uzvesties ārā, un kad dažādas transformātoru stacijas, elektrības stabi vai sadales skapji nav vieta izklaidēji. Šī zīme brīdina bīstam elektrību. Tātad, tā ir dzeltena tristūra veida zīme ar melnu zibeni iekšā, kas obligāti un noteikti ir jāievēro. Un bērniem, jauniešiem ir vēlme un tieksme pierādīt sevi, sevišķi jauniešiem, un patvaļīgi atmūķēt dažādas elektroietaisas. Tāpēc jāatcerās tas, ka jebkura nepareiza kustība un jebkura pieskāršanās strāvadošajām daļām var beigties ar traģiskām un letālām sekām. Jāceras, ka tieši augstsprieguma traumas ir visbīstamākās, tās nerad beidzas ar amputētām ķermeņu daļām vai pat nāvi. Uldis Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.